Mākslas muzejs var kļūt par aizraujošu un noslēpumiem pārpilnu pasauli, kas palīdz atraisīt bērnu fantāziju un izpratni par mākslas darbiem. Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs studijā Es un māksla pirmsskolas un sākumskolas vecuma bērnus iepazīstina ar dažādu laiku mākslas darbiem un māca izzināt mākslas valodu. Mēs ejam cauri visam muzejam, visām izstādēm, neatkarīgi no tēmām, kādas ir. Par ko ir? Viņas ir tik dažādas, mēs izejam cauri jautājumiem par mūsu vēsturi, par cilvēka ķermeni, par mākslas žandriem, par visu. Šoreiz Mākslas muzeja Burju feja veda mazos apmeklētājus iepazīt poļu arhitekta Vāclava Špakovska mūža darbu, līniju ritmus, ko mākslinieks aizsāka pirms 100 gadiem studējot Rīgā. Tā ļoti daudz parādās tādu līniju, kas ir zināma Grieķijā, no ļoti seniem laikiem, viņu sauc par meandru, un tas ir tāds tā kā bildītis. Vēl mēs paši varam satīties meandrā. No redzēt, mums jau sanāk līdzīgs, tā kā Grieķu meandrs, ja? Tas ir tāds radošs kopīgs ģimenes pasākums, kurā bērniem rodās kaut kāds jauns piedzīvojums, paplašinās apvāršņi. Man patīk. Tikai mēs ejam kaut kur krāsot, kaut ko darīt brīvdienos parasti. Viņi no sākuma zīmē tā kā grafiti zīmējumu, un pēc tam es tā kā apvilku ar tiem labirintiem apkārt. Mums laikam pazīstami ģimenē ir mākslinieki, un tad ieteicu par šādām nodarbībām, un jā, es redzu, ka kaut kā attīsta visās jomās, man liekas, un paceļ pašapziņu. Kas ir tas, kas, ko tu tagad tur tā esi? Vienlaicis. Tā ir tāda robežu laušana. Tas ir tāda izeja brīvībā, ja? Ka bērni sāk fantazēt, meklēt formas dabā, saskatīt, lūk, šodien nodarbība par meandru, kuru mēs varbūt redzam kādreiz sadzīves priekšmetos, paklājos, traukos. Šī nodarbība tiešām tā atbrīvo bērnu, atraisa un ļauj paskatīties uz lietām citādi. Tā nav skola, mēs necenšamies pēc kaut kāda tāda rezultāta. Ja? Mēs vienmēr sakām, ka visi darbi muzejā sanāk šedevri. Savukārt dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā radīta radoša dizaina studija bērniem, iedvesmojoties no pastāvīgās ekspozīcijas dizaina procesa eksponātiem. Īpaši domāts par ģimenēm ar vismazākajiem bērniem, kuriem patīk taktili rotaļāties un pildīt praktiskus uzdevumus. Te var darīt daudz ko, kas ir saistīts ar materiāliem. Man patīk visvairāk, tur tu var taisīt visādas ilūzijas un tā, un griezt. Paņem vienu rakstu un tā kā uzliec visu un tad pagriez. Arī Rīgas biržā regulāri notiek dažādas tematiskas radošās darbnīcas. Tā kā šobrīd aplūkojama Indijas kultūrai veltīta izstāde, daudzi vēlas iemēģināt roku audumu apdrukus nodarbībās ar indiešu kokas piedogiem. Tā praksa veidojas ir eksperimenta ceļā un darbošanās ceļā. Un, ja mums vēl ir pieejami tādi dažādi autentiskāki materiāli, tad, manuprāt, tas dod vēl papildus tādu enerģiju un iedvesmu. Šis ir mans un tas ir mams karotākais. Es spiest visaukas figūras. Es to nezinu. Bērnam vispusēja attīstība. Ieraudzīt, ka ir kaut kas arī vēl cits uz pasaules, ne tikai bērnu tērs. Man puika tam visam jau ir gājis caur, un tagad meitas kārta. Bērniem tas caur tādu rotaļu vai caur tādu mācīšanās procesu, tas pirmām kārtām rada to izpratni, un tad arī turpmāk viņam interesēs citas izstādes un citu pasākumu, kas ir kultūras nozarē. Roku spiedogu darbnīcā kopā ar meitu iemēģināja arī Anete Lesīte. Ar kameru visam sekoja Krišāns Leitis no Latvijas televīzijas.